Gandrīz 3 gadu laikā esmu publicējis vairāk nekā 220 videoklips. Un no tiem varētu likties, ka es to vien daru, kā staigāju pa dabas takām, braucu ceļojumos un dzēru alu. Neesmu vispār necik pastāstījis par to, ko es daru profesionāli. Tāpēc šodien ir iepazīstināt jums ar tādu profesiju kā grafikas dizainers. Ko mēs darām? Mēs zīmējam logotipus, veidojam iepakojumu dizainu, principā, jebkuru vizuālo komunikāciju jūsu uzņēmumam. Tie var būt plakāti, tie var būt baneri, absolūti visu. Un šodien ir pastāstīt par vienu īpašu logotipu, par Baltijas ceļa 30. Ar ko Baltijas ceļa logotips ir īpašs un ar ko viņš atšķirās varbūt no citiem maniem darbiem? Ar to, ka principā viss idejas koncepts no skices līdz zīmogu grāmatai ir saglabājies tieši tās, kā es viņu biju paredzējis jau pašā sākumā, kad uzzīmējis papīru. Šeit mums ar klientu sakrita pilnībā tā ideja, viss tas koncepts kopējais, un viņš netika necik izmainīts. Un par to man ir milzīgs prieks, jo bieži vien jūs redzat kaut kādas citas darbus, un teiks, kā viņš varēja kaut ko tādu uztaisīt, kā viņš varēja kaut ko tādu zīmēt. Ļoti bieži to darbu sabojāt vai izmainīt palīdz klients, kuram kaut kas nepatika. Tāpēc nākas pielāgot viņu, un tad gala rezultāts, domāju, ka visiem dizaineriem tāda situācija bijuši, un visiem tas dažreiz ir sāpējis, ka gala rezultāts ir tāds, ka viņš gribas nomest mikrofonu un iet projām. Protams, ka arī Baltijas ceļām tapa vairākas koncepta idejas. No sākuma man likās, ka vajag to kaut kādā veidā savienot to, ka tieši rokas uzsvērt uz rokām, bet tad es redzēju, ka ļoti daudz, kur pasaulē tādu logotipu jau pastāv slimnīcām, gan atbalsta organizācijām, un tāpēc, tas nebija oriģināli, bet vajadzēja pamēģināt, jo tajā mirklī, kad tu meklē konceptus, kad tu meklē, kā tieši šis mazais zīmoliņš var strādāt kopā ar to informāciju, ko viņš nes, vai brainstormot visos virzienos, vai kaut vai, es nezinu, šķirstīt mākslas grāmatas, vienkārši mēģināt dabūt idejas ārā uz papīru, un tad sākt skatīties, kurš no šīm idejām strādā, kurš nestrādā. Šeit ir izveidots apakšā zem nosaukuma Baltijas ceļš, ir Morzes kods, kurš izvietos vienā līnijā, kur veido LT, LV un EST burti Morzes kodā. Un viņi ir izvietot vienā rindiņā, kā ir attēlot cilvēki, kas stāvēja Baltijas ceļā, sadevušies rokās, un šis Morzes kods bija kā palīdzības sauciens visai pasaulē. Lūk, šis arī bija galvenais tas koncepts, sākt ar to Morzes kodu. Bija vairākas versijas arī, bet, protams, pat pirmā versija bija arī pati labākā, un tie, kas bija tās adaptācijas, viņas nestrādāja tik labi. Logotipam klāt izstrādāja arī visu zīmolu grāmatu. Tad tas nozīmē, kur parādīs, kā tiek logotips lietots, kāda ir iespējamās krās kombinācijas, burtveido kādu pieejamu, kāds izskatīsies plakāts, kāds izskatīsies stendi, suvenīri. Tātad visas lietas, kas ir šos zīmolu saistīts, visas vizuālie veidi, kā viņi var parādīt, viņiem tiek dot līdz grāmatiņu, lai cilvēks, kurš pienāk klāt no malas, viņš var momentāli paņemt šo te rokas grāmatu, zīmolu to bībeli un apskaties, kā ir izmantojams zīmols dažādās situācijās. Nākošais lielais darbs, kas stāvēja priekšā, bija izstrādāt bukleti Baltijas ceļa konferencei. Tās bija diezgan sarežģīts uzdevums, informācijas bija ļoti daudz. Informāciju vajadzēja kaut kā apkopot, savietot, uzzīmēt kartes, kolāžas. Darbs bija milzīgs, mēs to darījām vairāk mēnešu garumā, neskaitot visas tās daudzās sapulces, ka mēs nācām kopā, pētījām, likām. Milzīgs darbs tika ieguldīts. Liekas tādu, kas tritētu pavisam maziņu, 70 lapas pus grāmatiņu, bet tas darbs bija patiešām milzīgs. Un jāsaka, man ļoti apmiera rezultāts. Atkal jāsaka, ka komanda visa bija uz viena viļņa, dizaina ziņā viss tika pieņemts, to, ko es piedāvāju, nekas īpaši netika mainīts. Un buklets, man liekas, sanāca ļoti gaumīgs. Noteikti es paglabāju savu vairākas versijas, jo šis patiešām ir kaut kas tāds, kas paliks man atmiņā un varēju rādīt citiem un būt lepns par to, kas ir padarīts.
noslēdzies lielais Baltijas ceļš. Bija liels gods taisīt šo pasākumu. Ir patīkami arī saņemt gandrīz vai kādu tādu kādu diplomu par padarīto. Varēs rāmēt tiekšā paliks pa piemiņu, ka ir darīti lieli darbi dizaina jomā Latvijai. Nu tālūk, baigi forši, paldies, ka uzaicināji. Forši bija strādāt kopā, padarījām labus darbus. Tas ir viss. Turpiniet skatīties, paldies, skatīties uz eri, kā vienmēr. Tiekamies nākošais!